Pērn oktobra beigās Jaunceļamā ērgļu ugunsdzēsības un glābšanas dienesta depo pamatos tika iemūrēta simboliskā vēstījuma kapsula nākamajām paudzēm. Šobrīd darbi, kuru kopējās izmaksas plānotas vairāk kā 1,10 miljonu eiro, turpinās saskaņā ar plānoto grafiku, un pavisam nesen depo janbūvē jau bija redzams vainags spāru svētku simbols. No plānotajiem darbiem šobrīd paveikta jau vairāk kā trešdaļa. Pabeigta ugunsdzēsības torņa mūrēšana, kas katram depo ir nepieciešams nevis vizuālā skaistuma dēļ, bet gan tādēļ, ka tajā tiek iemontēts speciāls mehānisms, kas paceļ šļūtenes, kuras ir izmantotas dzēšanas procesā un ir jāizžāvē. Pabeigta arī monolīta betona pārsegumu ierīkošana, logu montāža, šobrīd tiek veikta jumta siltumizolācija un seguma iestrāde, kā arī fasādes karkasa montāža. Vienlaikus turpinās iekšējo inženiertīklu, ventilācijas, elektrotīklu, vējstrāvas un kanalizācijas izbūve. Jāpiebilst, ka jaunas celtajā ēkā ērgļos atradīsies nevien ugunsdzēsības un glābšanas dienests, bet arī valsts policijas postenis.